Labdien, cienījamie skatītāji! Šodien mēs viesojamies pie jaunākā Latvijas trofeja eksperta, Toma Poškus. Sveiks, Robiņā! Visapkārt ir trofejas, visapkārt var redzēt, ka darbs notiek. Un ir ļoti daudz jautājumu, kurus varētu uzdot ekspertam jaunajam, kā par tādu var kļūt, cik daudz laika tas prasa. Tā kā šodien mums būs tāda interesanta saruna priekš tiem, kas varbūt kādreiz varētu gribēt kļūt par ekspertu. Pirmkārt, ko tu izdomāji, kurā brīdī tu saprati, ka tu gribi būt trofeja eksperts? Nē, man jau ir tas, es praktiski esmu kā arī trofeja mednieks. Man tās trofejas iet pie sirds. Man patīk, ka tu aizbrauc uz tām izstādēm, tu redzi, kas ir samedīts, kas ir tādas interesantas trofejas visādas. Un tad praktiski man ievilk mūsu kluba šefs Vaiņodis Ilgoņš Šeflers. Teica, tev jābūt priekulē uz izstādi. Jāsāk vērtēt, tad es praktiski saturienes arī sāku, cik tas gada apakaļ bija. Kaut kādi 4 vai 5, neminos. Un tā praktiski bija tās, ja tu gribi būt tas eksperts, Jānis Baumans, galvenais mūsu. Viņš teica, kad ja gribi kļūt tas eksperts, ir tas obligātās, cik tur tas izstādes aiziet. Tā jau praktiski no tā laika es uz visām izstādēm, kas vien var būt, kur vien var tikt, tas braucis un piedalījies. Tad būtībā ir vajadzīgs aptuveni gads, lai kļūtu par ekspertu? Jā, jo tev ir praktiski jābūt uz visām izstādēm, tad tu nevar tā uz vienu atbrauc, uz vienu neatbrauc, tad varbūt atkal atbrauc, jo pats Jānis jau teica, jā, ka var piesaistīt tos jaunos visus, bet slinki jaunie ir, nepatīk viņiem, neinteresē, nezinu, kāpēc tā. Jā, bet tava interese par trofejām man šķiet ir radusies daudz agrāk, nevis kā pagājušajā gadā, bet principā tu visu laiku vēro, vai ne? Es jau maziņš, jau ragas saku meklēt, man tas vienkārši, man tas ir asinīs. No cik gadiem? Vai nepateikšu, kaut kādiem 14 točina. Sāku meklēt trofejas? Jā, es sāku meklēt ragas un to man praktiski tā, ka dzinēju medībās. Es kā iznāku no meža raga ārā, tu esi magnēts, kā tu varu vispār kaut ko atrast? Acis uztrenētu varbūt speciāli kaut ko, kā seņotāji redz bekas, jā? Jā, jūt, jā, tā kā apmēram kaut kas sensors, tu ej, kaut kas tur bija, o jā, ragas guļ. Jā. To jau jūt pilnīgi. Bet par to ragu meklēšanu, tā šobrīd ir tāda ļoti populāra lieta, bet arī daudz saskarās ar zinām problēmu sakarā ar cilvēku interesi par ragiem. Ko tu domā par ragu meklēšanu un pārdošanu? Vai tas var radīt, teiksim, nākotnē kaut kādas sarežģījumas trofeju īpašniekiem, kolekcionāriem? Un vai varbūt nevajag ieviest kaut kādas prasības vai licences tiem ragu meklētājiem? Kāda tev attieksme? Es nezinu, tagad viņi ir vispār uzdadušies tā kā tādi sēņotāji. Es jau vienkārši murkus to ieeju mežā, uzēju uz zvēru taks, tur vairāk ir cilvēks staigājuši nekā zvēru. Tev tāds, tu ieeju te mežā, kā ģēga. Es te atbraucu no grobiņas, piemēram, uz Vaiņodi. Te jau 100 cilvēki pārgājuši pāri, saprot, ka nav vērts. Nu, es uzskatu, jā, ka tas ir pilnīgi stulbi, ka cilvēki ir tā kā slim uz naudu. Viņiem tikai nauda interesē, viņi nevis redz tur. Cits meklē tā kā es, man patīk, kad es atrodu, es vienkārši jūtos labi. Man patīk, es labāk krāju, kolekcionēju. Ja vajag, jā, tos sūdīgos, baltos, zaļos, es tos atdodu, nu kur es viņus likšu. Man tagad pašam stāv vairāk komplekta atrasti, vēl tādi pusītes, smuklajā ragu. Man viņus vienkārši negribas pārdot, kad ir tāda škroba. Nu, priekš kam to vajadzēja? Kāpēc tā? Kāpēc šitā? Bet to es uzskatu, ka tas ir muļķīgi, piemēram, tā kā citi, ja kāds audzē to bulīti. Viņš jau pēc tam pavasarī atrast no tā buļa tos ragus. A, ko tu atradīsi, ja tevi jau viens no rīta lukturīti jau pa laugu do vaļā un jau viss nolas? Tas ir vispār bezjēdzīgi. A, kādi jēgu? Es zinu, ka ir daudz cilvēki, kas vēro to savu platību, teiksim, foršo buli, vāc tos nokritušos ragus, liek pa gadiem. Jā, kāda tam nozīme ir? Nu, kāda tu redzi, tu seko līdzi, tu redzi, kā tas bulis attīstās katru gadu. Un tu var arī tos pašus mērus piemest katru gadu un redzēt, kas tam bullim ik pa gadam, cik tie punkti aug klāt. Tad tā it kā runā kaut kādu 5-10 punktu gadā nāk klāt, bet to jau tu īsti nezini. Tā tāda informācijas uzkrāšana, jā. Man ir praktiski, es no viena buļa esmu atradis, es atradu komplektu, nākamā gadā es atradu vienu pusi,
Un vēl nākamā gadā vēl vien pusi atradies. Nevarēju atrast nekur otru pusi, bet tur arī cilvēks staigājas pieļauj domu, ka tas jau bija atrast. Bet kā tas notiek? Es saprotu, ka ir ļoti vienkārši sameklēt stirnas, kur viņas dzīvo paragiem. Es nesaku, ka tas ir vienkārši, man liekas, stirnas ragus atrasts ir problēma. Bet, nu, tu zini, kur dzīvo tas āzes, plus, mīnus, kurās pļavās viņš var būt. Bet kā var buļu ragus atrast? Viņi taču, nu, pastāv uzskats, ka viņi ir baigie migranti un ceļotāji. Nē, bulis met ragus praktiski katru gadu vienā un tajā pašā vietā. Viņš iet vienā un tajā pašā vietā apakaļ. Kāpēc viņš tā? Viņš baurā iet citā vietā. Es nezinu, es nemācēšu teikt, bet baurā viņš bauro citā vietā. Ragus viņš met pavisam citā vietā nost. Bet katru gadu vienā un tajā pašā? Katru gadu vienā un tajā pašā vietā pāršurā ir tā. Jo es praktiski atradu tos ragus nomestos vienā lielā mežā. Tikai es atradu to komplektu vienā pusē laukā. Un tos vienīšus es atradu tuvāk, nu, kā lai sāk, pretējā pusē mežā. Bet tos divus vienīšus es atradu pa gadiem praktiski tajā pašā vienā jaunaudzē. Jā. Tās pusītes. Jā. Tā kā tie buļi iet un viņi iet apakaļ ragus mēs tur, kur viņi katru gadu metuši. Par to, kā atrast šādu vietu, kur būs met ragus pēc pauzes. Turpinam. Tātad es gribu tev jautāt, kā tad īsti var atrast to vietu, kur būlis met ragus? Nu, tu jau būli, tu jau praktiski, ja tu brauc medībās, tu viņš jau tajā janvārī, jau kur tu redzi tos buļus, viņš jau praktiski to janvāru un pēc tam visu to pavasaru tu dzīvosies. Viņš nekur baigi nevandīsies prom, tu tajā reģionā jāmeklē, jāstaigā. Jā, bet kā tev šķiet, pieņemsim, es zinu, ka cilvēki, kas vāc ogas un pieņemsim viņas pēc tam nodod, respektīvi nopelnot kaut kādu naudu, ja viņiem ir jāmaksā arī nodokļi, jāreģistrē mēs šķiet kaut kāda darbība, kā tev liekas, vai ragu meklēšana nebūtu jāuzskat par kaut ko tam līdzīgi, jo būsim atklāti visu tos, nu, lielākā daļa, teiksim, tā ragus pārdod. Jā, tieši tā, ļoti daudz ragus pārdod, es te runāju ar to uzpircēju, kas brauc, viņš praktiski mēnešu laikā 10 tonnas ragu iepērk. 10 tonnas un vidējā cena 15 līdz 20 eiro. Viņam vidējā cena tā ir mums 15 līdz 20 eiro. Viņam vidējā cena uzpircējām tālāk ir 25 līdz 30 eiro, ko neviens nezin. Tā ir respektīvi tīrā peļņa, pēc viņam, būtības, jā. Jā, tīrā peļņa, pēc būtības ir 100%, plus mīnus. Gandrīz. Jā, un nekāda nodokļa, nekādas darbības reģistrācijas. Nē, viņam ir, tam uzpircējam ir, man liekas, jā, jo viņš uzraksta kaut kādu papīru, viņš ir tik sapircis, viņam tālāk iet, bet... Nu, bet ne visi. Tiem parastiem, nu, kas las un tirgo tālāk. Tienē un tie, kas tie mazie kaut kādi, kas uzpērk tur pa 12-13 eiro, kas, kam vajag tie pudelei, tie uzreiz nodod, un tad viņš atkal tie tālāk tam nodod pa 20. Nu jā, reāli tā ir tāda viens jauns uzņēmēja darbības veids, jā. Var teikt medības saimniecības jomā, kas ir absolūti, netiek kontrolēts absolūti. Ok, es gribu atgriezties atpakaļ pie tavas būšanas, pie tavas šitās ekspertu darīšanas, respektīvi, pieņemsim, ja jaunais cilvēks, nu vai arī ne tik jaunais cilvēks, tagad ir nolēms kļūt par ekspertu, ja viņam ir kaut kāds priekšzināšanas, interesi un tā, kas viņam ir jādara? Nu, viņam ir jābrauc uz izstādēm. Nu, bet viņš nevar vienkārši pieteikties un braukt uz izstādēm, vienkārši skatīties, ir kaut kādas oficiāli? Jā, ir izstādes. Mēs ir tur jau praktiskais izstādēs nav tā, ka tais dienās, ka mēs vērtējam, ka viss ir noslēgts, ka tu nedrīkst nākt. Tur, piemēram, ja tu esi tur pat no kādu vietējo kolektīvu, sarunā ar tiem, kas tais to izstādi tu tūmā, saka, ka tu gribi kaut ko palīdzēt, paskrūvēt tos pašus dēlīšus nost, pēc tam pieskrūvēt apakaļ līdzēt, kaut tai sataisi to izstādi, un tai brīdī, kad tu skrūvē nost, tu jau arī pieiet pie kādu pastīties, kā tur mēri, kā viss darās, kaut vai mums ir bijis, kad trūks cilvēki, kad paši tie, kas tais izstādi, nāk palīdzēt, tur pieturēt tos pašus ragus, tos jau vienam jau to ir grūti izdarīt. Šitāds lielos ragus ir grūti vienam novērtēt. Nu, viens nevar, jā. Un tad jā, sāk ar to, sāk mazumiņu, tad jau sarunā ar Jāni Baumanu, brauc uz nākamām izstādēm, kaut ko līdz darās un tā turpina. Nu, bet kaut kādu oficiālu semināru vai kaut kādu atestāciju ir jāaiziet, vai ne? Pagaidām sākumā nē. Tas ir pēc tam, ka tu gribi dabūt to pašu nacionālo. Tad pēc tam tā mums teica, ka būs eksāmeniņš maziņais kaut kāds. Visticamāk, ka tas būs, ka būs jaunmoks. Un tad būs tas certifikāts nacionālais. Tad jau cerams, tiksim pie tā cits. Tu saki mums, tas nozīmē, ka ir vēl jaunie, ja? Jā, ir. Pats Ants Freimans no Skrundze, ko es sapazinos arī taisa ragu vērtēšanās.
tā, es biju tikai viņu manījis tur medniekiem.lv, viņš bija līdzis kaut kāds bildes, tad es viņu tur sapazinu. Bija vēl ir tas Uģis Vējš, no Rīgas puses, medijās kaut kur pa Pampāģiem vai kur tur viņš. Viņš arī ir jaunais. Kaut kas vēl bija. Neminos. Viss neatceros. Nu, un kāda ir tava doma, ja tu tagad nokārtos šo pārbaudījumu, tu saņemsi nacionālās kategorijas eksperta tā kā, statusu, ja? Jā. Jā. Un tālāk? Tālāk mēs cerēsim, ka mums uztaisīs to cits eksperta kurs, ko brauks no ārvalstīm, cits lielie eksperti, pasniegs kursus, un mums jau noklausās. Tur būs kaut kāds, cik tur tās divas vai trīs trofejas jau novērtē. Tā varēs tikt pie tā cits. Ā, un tad tu kļūsti par starptautisko vērtētāju. Jā, Eiropas, man liekas, cits skaitās. Jā, jā, Eiropas. Tu tā jā, pamatā Eiropas, jā. Eiropas trofejas tiek vērtēts, jā, pēc CIC standartiem. Jā, un tad tu kļūsti par starptautisko, nē, bet par certificēto CIC jā. Vērtētāju. Un tad nākamā pakāpe ir starptautiskais vecākais eksperts, kas ir Jānis Balmanis, mūsu Latvijā jā. Vienīgais. Nu, lūk, tagad laikām būs tā sarežģītākā un plašākā sarunas daļa. Toms ļoti sen nodarbojas arī ar trofeju apstrādi. Cik daudz trofejas tu esi apstrādājis? Plus, mīnus? Daudz. Nu, simtos? Jā, simtos Jā. Taču. Jā. Tas ir sezonā, man liekas, ir simts pāri briežu buki. Tiešām daudz, ja tā, tad jāpierakst katru gadu. Nu, tas ir tā kā konvejējis. Tu citu runājot par pierakstiem, piņemsim, ja tevi ir tiešām nu, daudz tās trofejas tiek, sevišķi tad, kad ir aktīvās sezonas mm-hmm. periods, teiksim tā, ja kad buki sākās jūnijā, tad noteikti tās trofejas ir vairāk, vai ne? Mm-hmm. Tad pēc tam ir kādā riesta periodā, ka mm-hmm. trofejas ir vairāk. Tad sākās briežu un aļņu riests. Tad tajā brīdī tu kaut kā viņus katalogizē tavus, pasūtījums apstrādē? Es nē, ir tā, ka man ļoti daudz pazīstam vēd. Un es praktiski, es nezinu, kāpēc man tā atmiņa ir tik ļoti laba. Es atceros katram, kas ir kur ragi. Katram atceros. Pierakst telefonā kontakts. Tad es atceros pēc ragiem praktiski uztais. Es zinu, kam tas ir. Tā arī ar bukiem, bet ar bukiem ir grūti tas, ka cilvēkiem, mēs nesaprotu, ir žēl tie 25-30 eiro. Visu to dēlīt, ka tev smuga balda galskals uztais, lai tu varu likt pie sienas. Citiem vispār viņi tas buks nenovētā nemaz. Iemet šķūnītī un viss, tas arī viss ir. Ir bijis vairākas reizes. Te atved, tagad man atveda no Cīraus viens bukradziņš, es jau vadēju. Cilvēks atved, viņš atved, saka, tāds nekāds jau baigais nav. Es novāru, nobalinu, viņš pažūst, es uzlieku uz svariem. 530 gramu. Oh. Viņš saka, ka stabila medaļa sanāk. Viņš saka, jā, točun. Nu, viņš izbrīnīts, viņš vispār neko nesaprot tajā bukē, bet saka, nākamā izstāde, ka būs prom uz izstādi, dabūs medaļa vēl klāt. Nu jā, 530, tas ir patiesībā ļoti labi. Jā, tas ir ļoti labi. Nu, viņam nebija garums, bet viņi bija resni. Viņam būs labi. Nu labi, viņi bija vēl mitri pēc apstrādes, bet idejas viņam mēnesi. Jā, bet viņš neko baigi daudz vairs nenožos. Viņš kaut kādi 525 varētu palikt. Svarā. Tāda ir ļoti daudz, kas nenovērtē nemaz tos buku trofejas. Es pats kā trofeja mednieks, es jau trešo gadu pēc kārtas mēģinu atrast skaistu tirnās. Nu nav mums, lai vaiņotē nav. Nu, tev kā cilvēkam var teikt jau pieredzējušam, varbūt tas ir tāds jau izvēles jautājums vai cimperlīguma jautājums, ja, ko nozīmē smuka stirnās. Ja teiksim cilvēkam, kuram nav baiga lielā pieredze, viņam varbūt arī tas 400 gramīgais pusmilī mīnus tumšais liksies baigi smukais. Kas tev ir smuka stirnās? Nu, man ir smuka skaista tirnāzes, ko es gribu nomedīt, kas vismaz iekāp sudraba medaļā. Pašam ir knap bronzīti viens nomedīts. Bet es meklēju tādu, kad es ieraugu pa gabalu, kad viņam tiešām ir āgi jau uz galvas. Nevis tā, ka tu pasties binoklī. Ai, nu varbūt tur kaut kas sanāk. Un tad ir tad labi ielīdīs pastīsies tubāk, kas tad ir šogad vien. Skaistās nofilmējies, domāju, ka bronza točina ir viņam. 4 metri man nogāja gar rulon garām. Viņi varēja tur ar akmeni nosist. Tā gan nesaka. Nu, rokas pabarot. Pa jokam, jā. Jā, jā. Un jā, nogāja garām, es nofilmēju, lai dzīvo tālāk, izdara savu darbu riestā un aug tālāk. Pāris gadu varēs medīt. Runājot par šiem pāris gadiem, lai dzīvo un tā tālāk,
Vai varbūt tu vari ieteikt medniekiem kaut kādas pazīmes, pēc kurām, nu tā, operatīvi var novērtēt, jā vai nē, vai viņš ir perspektīvs un dzīvo tālāk un viņš ir jauns, vai arī, teiksim, viņš ir vidēji un vairāk nekā vidēji vecuma un nomedījums? Nu, es pat tiem stirnāžiem neesmu baigais eksperts, es vairāk buļiem, bet ko esam ievērojis stirnāzim, kad viņam vecam bukam, viņam pērlis pazūd ragiem. Es, man liekas, cik esmu vecos buks redzējis, viņam vairs pērlis nav uz galvas īsti, uz ragiem gan ragiem. Ja šis tā kā arī diezgan pavēc āzīts ir, ka te jau pērlis, es pārēju, ka viss glūts paliek, ka rozīts jau arī diezgan zem pie galvas paliek. Jā, bet šis arī ir īpašs gadījums, viņš ir trauma augšanas procesā. Jā, viņš ir kaut ko traumējis augšanas procesā, tu rogi, viņam tāds ir izaugis. Jā. Nu, šis ir jauns ālās, kam vēl vajadzēja augt. Bet arī, paskatu, viņam arī ir trauma. Jā, viņam ir kaut kāda trauma, bet es domāju, ka tas viņam vispār neko neietekmē. Tas ir kaut kāda bērnības trauma, kaut kas izts. Jā, ļoti interesants tāds skats. Te ir kaut kāds sitiens bijis un kaus ir izmainījies, bet rāga pamatne un rozeta vispār nav mainīta. Ļoti interesanti. Šis ir vecāzes arī šudais atrada. Tāpēc viņam ir sazāģēts uz galvas kaus, viņam deguns nebija. Nu, šis ir vecāzes pamatnes resums. Zem jau pie galvas. Apakš ir tāda biezāka augša aiziet. Tā nekāda. Mm-hmm. Masa ir apakšā. Jā. Nu, jā, runāsim tur tālāk par tiem mažiem. Kā tad mēs, tu saki, tā uz acī vai var novērtēt, nu, kopējais tas skats vai ragu izmērs vai vēl kaut kas. Kas ir tas pirmais, pēc kā varētu vadīties, ka šis ir jauns āzis un lai viņš dzīvo un vai varbūt viņš ir... Pratiski es skatos pēc tā, kāds pats tas buks ir. Pats tas buks bija tāds tumšs brūns, viss nebija nekādas sirmie pleķiši, nekāda galva, viss smuka, kā viņam ir jaunam bukam. Stalts, staigāju pa to pļauju, skatījās, viss nesapratu. Iedomīgs tāds, vai ne? Jā, interesējās, kas tur ir nāc pa to pļauju, gar pašu pļaviņu. Jā. Tā, pēc tam viņu vairākas reizes tur pat manī. Tad jau viņš tur dzīvosies. Nu, vecamāzim tā uzvedība ir pretēja un stāja un vispārējais, vai ne? Jā, viņam uzreiz stāja, un tāpat kā bullim, viņam jau, man liekas, tas kakls jau ir vairāk uz leju. Viņš nav tiks, viņš pats tas buks arī būdīgāks ir, vecāzis, viņš jau ir liels buks. Paliek. Vienas nomedīja arī pavēc āzi, ar raga bija auss garumā, žuburu tāda aplauz nekādu, bet buks pats bija liels, to jau es redzēju optikā, ja, ka buks ir liels, raga nekādu, tāpēc arī es nomedīju. Nu jā, ar buļiem jau arī tas pats, viņš ir masīvs, lielu kaklu, vai ko pazodu tādu zemu, nolaistu galvu, jā. Bet saki, tā tavā trofeju vērtēšanas un ragu meklēšanas pieredze tev palīdz arī, nu, medībās, teiksim, vērtējot šos, varbūt, nomedījumos eksemplārus? Jā, protams, ļoti. Es mežā, es ieraugu, nu, kad es atvaru kaut kādas ragas, es baigi varu pateikt, vai tas būlis ir jauns vai vecs. Pat bez tā, ka tu rumpi neredzi? Jā. Viņiem jau sāk, es saku, vecam būlim ir tā, ka viņam sāk baigās rozets aug. Bet ne visiem. Tas ir kādi tie gēni, jo daudziem buļiem vispār tas rozetes neauga, baigās. Bet nav tā, ka raga pamatne un rozetes forma ir vispār iedzimta? Es domāju, ka varētu būt, jo reku, tā kā man šitam bulim, ko es nomedīju, vispār rozetes gadījis nav. Viņam ir gludās rozetes, kas man ļoti nepatīk. Nav tās pašās izteiktās apaļās. Nu jā, var, atrodot var pateikt, vai tas ir jauns vai vecs bulis. Bet pieņemsim, ja tu zini, nu, ka tev ir buļu ragi, teiksim, trīs veci buļi, vai viņiem rozetes nebūs dažādas? Nu, respektīvi, vai viņiem būs obligāti vienādas resnas zemes? Vai tavā pieredze ir bijuši arī padzīvojuši buļu trofejas, kur rozete, nevis rozete, bet raga pamatne, ir salīdzinoši augsta, ne pārāk resna? Jā, protams, ir bijis. Tas ir bijis, jo... Tā baigi nevar skatīties. Es baigi neesmu redzējis reto veco būli. Esmu redzējis, kur tiešām rozeti gan pie pašas galvas. Man viens paziņa atrada būli, sanāca zelts. Un tas bija tiešām veca būlis. Rozete viņam bija 33 cm, man liekas. Bet nu, tā rozeta bija tik liela, ka viņam šitā te nāca jau pie acis. Tā rozeta viņam bija pie pašas galvas jau klāt. Vienkārši nu, tik lielām rozetēm uz galvas vietas nav. Jā. Fantastiski. Nu, baigi daudziem buļiem ir tā, ka nav izteikts tās pamatnes baigi zem un
vai grasnās. Bukam vairāk ir izteikts tāds, ka tās pamatnes ir resnas uz vecumu. Riedim baigi nē. Es ne, vismaz neesmu manījis baigi. Nu, katrā ziņā tas no vecuma rādītājs var teikt. Nē, to jau tāpatās tu to pamatu neredz dzīvam riedim. Viņam jau tur viss ir spalva virsū. To neredz. Tas gan tikai novērot. Īstā vecuma var novērtot tikai vērot, ka tu skaties uz zobus, jā, un viss pārējā. Starp citu, runājot par vērtēšanu pēc tam, kad ir novārīts, pastāv dažādi mīti, ne mīti, vai pieņēmumi, vai apgalvojumi, sakam, kā gribam, par galvas kausa kaulu šuvēm. Ka viņas tur saug, saplūst. Ir kaut kādas tādas pazīmes, kur, pieņemsim, paņemot novārītu buka vai briežu galvas kausa rokās, pagrozot, tu paskaties, teiksim, pieras šuvi vai iekšpusē augšslējušas kaut kādas kaulu saugumas. Ir kaut kas tāds, pēc kā var pateikt, tam ir tik un tam jā, ir šitik. Nu, pēc tā es nemāku pateikt, bet, lūk, man liekas, šitais bulles bija kaut kāda 9-10 gadu vecs. Jā, to mēs pēc tam nofotografēsim vai nofilmēsim, jā. Tur viņam šuva praktiski nav. Otrā gada bulles, no šis ir otram, ragiem. Jā, te viņam ir. Viss šuve ir, tāpat šite tās, kā, arī viss ir vaļā. Jā, tāpat tās, kā šitam ir viss šuve. Aha, un šite arī tāpat kā bukam, bet šitās te galvas šuvas arī var noteikt, ja te ir vaļā, tad viņam ir zem 4 gadiem bukam, jā. Un briediem reku šitam ir pirmie ragi, un viņam te ir vaļā, un te arī tā vīla vairāk vai mazāk ir redzama. Jā, ļoti interesanti. Tas ir tā, ja mēs neskatāmies pēc zobiem vai nedodam uz laboratoriju to. Jā. Jā. Respektīvi, tā ir tiesa, ka tās šūs sauga. Es paņemšu tur to vienu veco bulli, ko atradām ar Lindu Mauru laikā toreiz nobadītu. Kamēr Toms iet pakaļ bulli, mēs ejam pauzē, bet tikmēr atcerieties nospiest abunēšanas pogu mūsu YouTube portālā. Apmeklējiet obligāti Facebook profilu, Instagram profilu un, protams, lasiet žurnālu medības. Mauru laikā bija nobadīts un iespējams bija sadurts, nezināju, jo viss ķermenis bija ūdenī, dabūja tik nokrist galvu. Šeit reko redzēt rozetes, vecam bullim pamatnes. Ir tiešām resnas un tuvāk galvai. Ir dzirdēti dažādi lūgumi no trofeju meistariem. Vieni saka, pirms atvest trofeju viņi ir jānodīrā, respektīvi jānoņem āda no galvas kausa nost. Ja mēs runājam par briežu dzimtas dzīvniekiem, citi saka, obligāti jāatstāj tā āda. Kāda ir tava attieksme? Kā tev ir ērtāk un kāpēc? Man ērtāk ir praktiski, kad es pats varu nodīrāt vieglāk, bet nu, pavisam ērķi jau, protams, ir, ka tev atved bez tās ādas, tad tev no jādomā, kur tu utilizēsi to ādu un tā tālāk. Viņš jau krājās, jā, tu diezgan daudz tās galvas, bet, nu, pāršvarā fašāk ir kādā tad ar ādu, jo, kad atved bez ādas, tev viņu uzreiz jāmērcē ūdenī, jāmērcē asins ārā, plus tu nezini, cik viņš ilgi viņu noturējis, tās asins ir sēstas tajā kaulā iekšā, un tas kauls vairs nebūs tik smuka. Balta uztaisāms, viņš jau paliks tāds bišķi dzeltenīgs, jo asins baigi sliktās lietas dar. Jā, es saprotu, ka asins iesūcās, jo kauls jau nav kā stikls, viņš jau ir porainis un viņš uzņem visu. No jā, un to baigi grūti no kaula tās asins tiešām dabūt ārā, jo to pašu jau redzēt, ka tu atrodi kādu briedi vai buku to pašu. Nu, viņš tās asins, viss tas pūšanas process, viņš visu to galskos uztais galīgi dzeltenu un kad pēc tam tiešām ir grūti to visu izbalināt un dabūt baltu. Nu, vislielākā ietekme noteikti ir kaut kur smadzeņi, kaut kur deg un dobuma zonā, kur tas viss ļoti ilgi uzkrājas viss tās vielas. Jā, praktiski smadzenēs ir visvairāk to degunu jau var provēt dabūt gaišu. Tur man nav nekas tāds, ko parādīt tieši. Jā, praktiski tur ir smadzenes, kuras vairāk stāv vēl un pūstiņš ilgāk. Un tā ir, viņš tur sēdās viss un tur nav iespējams praktiski to izbalināt ārā. Balinātājs nav tik spēcīgs. Kā vislabāk ir darīt, vai to buka galvu vai briežu galvu? Nu, briežu galvu bišķiņ grūtāk ir dzesētavā turēt, lai gan kolektīviem ir liels dzesētavs, tas ir iespējams. Vai viņu vest uzreiz, vai likt sādētavā, vai dzesētavā? Vai tas kaut kā pēc tam ietekmē apstrādes procesu un to rezultātu, vai arī nē? Nu, dzesētavā liekot jau nē, tad jau tur neko nevajadzētu, ja tu ieliec visu to galvu, visu spalvu kopā, to briedi vai buku, nu viņš kad laiciņu ir pastāvēt dzesētavā, viņam tur nekas nebojājās. Un labāk jau ir, kad tu nomedi un atved uzreiz, tas pats te visi izdara, ko vajag, kā nodīrā, ieliek, izmērts ūdeni, izmērts tās asins, viss tur smuktīri gaļiņu var likt vārīties bez problēmām.
Jā, nu to pašu buku var, ja grib saldētavā, ja nesanāk uzreiz laika atbraukt, tad labāk, kas domā, ka ieliek visu to spalvu. Esmu vārījis buku sasaldētu, skaistu, tiešām sudrabu māzi. Man liekas, nezinu, cik viņš gads viņa bija noturējis saldētavā. Atvedi, nu tā, ar mokām es viņu dabūju baltu, bet nu, viņš jau bija diezgan kā izsals visu. Skalas, vēl tās asins, kā viņš bija nodīrāts. Baigi forši nav. Es domāju, ka labāk ir ar spalves viņu atlaidīt, tad nodīrāju viņu apakšā forši tīru. Tāpat kā ieliek saldētavā kādu gaļu. Nu jā, arī dzesētavā, teiksim, ja ārzemēs ir tāda pieredze Latvijā, tas varbūt nav tik ļoti tradicionāli, bet es zinu, ka, teiksim, Anglijā vai Vācijā vai Austrijā ir mednieki, un tas ir ļoti tā plaši izplatīts, ka dzīvnieku nomedīto priežveidīgo dzesē ādā. Mm-hmm. Izveidinot, bet dzesē ādā ar visu galvaskausu un visu pārējo viņu ievieto tādā vietā, kur viņš smuki notiek, kur bija pareizā temperatūra minus 2, plus 2, plus 4 grādi. Mm-hmm. Jā, un tādā veidā tas dzīvnieks var karāties nedēļu un gaļa ir brīnišķīgā stāvoklī nodīrājot. Pēc tam to ādu, ja tā gaļa saglabājusies, nav izkautusi. Vai arī, teiksim, ādas saglabāšanas galvaskausu arī ietekmētu? Vai, teiksim, ja tu noņem ādu un pamet to galvaskausu tajā dzesētavā, vai būs kaut kāda negatīva ietekme apstrādāt ar trofeju? Nu, jā, protams, ja tu jau dīrāji to ādu, uzreiz ir tā asins vadiņa kaut kāda, kas uzreiz izplūst, un tie uzreiz, kad tu ieliec tajā dzesētavā, viņš jau tāda kalst. Tā kā ikad ieliec gaļu, viņa jau apkalas, tad dzesētavā, ka tu pakrini loti, nodīrāt. Nu, respektīvi, nevis ādu, tas galvas kaus, visi jā, tā plēvēm. Jā, tās plēvēs, viss tas kalst, un tas jau viss ietekmējās to kaulu. Tas pats, ja tu vienkārši nodīrāt un iemest saulē sētā. Pirmkārt, viņš jau sāktu bojāties tā gaļa tajā siltumā un izkalst. Tādu, tā kā tāda pārtiks plēva pasargā vienkārši. Jā, apmēram tā. Runājot par smadzenēm, briežiem, aļņiem, tas galvas pots ir diezgan labjomīgs, bukiem varbūt bišķiņi mazāks, bet ko tu ieteiktu? Vai medniekam pirms vest trofeju uz apstrādes smadzenes būtu jāizņem ārā vai nē? Jo daži trofeju meistari saka, ka jā. Kā tev liekas? Nu, es nezinu, es no vienam neesmu prasījis. Es izvārēju visām smadzenēm, iztīru, man it kā nekādas problēmas nav bijušas. Bet tad ir jāpiebilst tas, ka bukā vai jebkura cita trofeja tiek vārīta ar visu ādu. Bez ādas. Bez ādas. Jā. Tu vāri bez ādas, bet ar smadzenēm. Jā. Es vāru nodīrātu, es vāru, es nodīrāju, es izmērcēju asins ūdenī. Viņš pamirks kāds divas dienas ūdenī. Dadas viņu vāru. Tā gaļa smuka tīri izmērcēt no asins izvilkts ārā ūdenī. Tur es viņu vāru visām smadzenēm. Un es nezinu, kādas problēmas nav šeit. Piemērs ir, šeit visu buku bija smadzenēm. Nezinu, neko slikt nevar pateikt. Jā, smuks balts. Nekur nekas, neviena pleķīša. Labi, dažu reizi trofejām pleķīši parādās, ne tikai tāpēc, ka kaut kur asins vai pūšanas procesi kaut kādi ir bijuši, bet arī tauki saglabājās kaulā iekšpusē. Vai tu vārot vai mērcējot pievieno kaut kādus līdzekļus, lai tu kā tiktu vaļā no taukiem? Jā, nu es pārsvarā briedu vārot, es pielieku to pašu fērī klāt. Lai viņš mazāk tos taukus, viss ir tārā, viņš fošāk izvārās tā fērī, to tur tīra ūdeni. Tos taukus atsit uzreiz nost, jo tie paši tauki arī pēc tam vārot pieķīja pie ragiem. Tiem ragiem viņš čukarīgs tas process. Jā, pēc tam viņš tārā, jā, jo tu negribas baigi tur līst iekšā tīrīt tos ragus ar kaut kādu augstspiedienu to kārčeri. Tad viss ir tārā, viss tās fošās sadīrātās koku mīzes. Jā. Tad neizstās vairs tas, smukāk izstās, ka tā koka mīze tomēr iekšā stāv. Jā, tad viņš tāds foršs un dabīgs. Vai mērcējot kaut kas ir jāpievieno, vai tīrs ūdens tikai? Nu, es mērcēju tīrā ūdeni. Es neesmu neko baigi dzirdējis, ka kāds kaut ko liek klāt mērcējot. Varbūt liek, varbūt, kas ir vīra, lielāka gada pieredze, varbūt zinu vairāk, bet nu, es pārsvarā visu, kā es tagad taisās trofejas, esmu ieskatījies kā viens Amerikā tais. No YouTube skatījos, tad es praktiski fīšs paņēmu no viņa. Viņš tur tāpatās arī nodīrāja, nomērcēja tajā ūdenī, tā viņš mums teica. Un vārīja, notīrīja, balināja, notīrīja, viņš tā vairākiem procesiem, bet es man to laiku tad neaizņem tik daudz, es novāru, notīru kārtīgi un pēc tam balinu. Bet viņš liek kaut kādu tur
viņam Amerikā ir kaut kāda tā speciāla tāda līmīte, ko liek uz to galvaskausu, lai viņš nebojājās tik ātri, nu, kad liek kaut kādās telpās, viņš sāk kaut kādās dzeltenīgas tās galvas. Nav Latvijā mums tās līmes. Meklēja, neatrada šo kādu speciālu, es nezinu, kas tā kas pasargā. Tā kā ne laka, ne konservants, jā, kaut kas tāds, jā? Jā, uzliek kaut kādu, bija tā mopin glūva, vai kā viņi tur viņiem saucās, un plānu kārtiņu uzliek, un tas galvaskausas reiz ilgāk došiņi saglabājās. Ūdeni. Kādu ūdeni izmanto, kāds ieteikums? Vāras ir parasti daks ūdeni. Daks ūdens tīrs. Nezinu, kā būtu pilsāts ūdeni, kaut kāds zelta vai ko. Jā, tur tas rūsa varētu būt viss sliktākais, vai ne? Un cik es esmu klausījies, kad balinot ir labāk izmantot lietas ūdeni? Ko tu šajā laikā lietā tad visi? Nu, dažreiz mums te negaisi gadās, bet, jā, bet lietas ūdens, jā, tas ir viens no variantiem, jo būtībā tas ir destilāts. Jā. Otrs variants, ja ir iespēja iegādāties, vai, teiksim, nezinu, pašam uzbrūvēt destilātu ūdeni, ja destilāts, tad arī tas ir labākais variants, viņš ir pilnīgi tīrs no visādiem piemaisījumiem. Nu, tas arī atkarīgs pēc tam trofeju uztaisot, kādā telpā tu tur to trofeju. Man šitais staltais, es pagājušu gadu viņu novedīju. Man jau viņš tūlītos gadu stāv, nu, nekas vēl nebojājās, nebeidzās, dzeltens nepaliek. Nu, piemēram, variantu, kur viņš paliek dzeltens? Nu, kaut kādā virtuvē. Ir, kad paliek no tiem taukiem viss dzeltens apķīp, viss. Kaut kādu, kur ir mitrums, viņš uzreiz sasūdz mitrumu iekšā tai kaulā, viss paliek dzeltens. Tas ir labi, var novērtēt lielākas svaras sanāks. Tāds šmokšanās. No vienas puses, jā, bet kāds tev kājas, pēc tam skatīties tā dzelteno galvaskausu. Jā. Pirtīs turot paliek. Jā, izstādēs ir redzēts, pat dzirdēts blakus komentārs, jā, ka šī trofeja turētu pirtī, un tāpēc jā. Pēc krāsas uzreiz var atšķirt izteikti dzeltenīga. Tas praktiski mitrums ļoti daudz ietekmē visu. Tālāk, tātad mēs esam nodīrājuši, izmērcējuši, novārījuši. Kā tu tīri trofejas? Es tīri ar augstspiedienu kārčeru. Jā, bet tas ir diezgan liela jauda šim aparātam ir, un var gadīties tā, ka, teiksim, deguna dobumi, tur tie kruzuļi vai vēl kaut kas kaut smalkāki kaulu galvas kausā, vai viņi necietīs, un vai ir, nu, teiksim, trofeja kategorijas, kurām tu izmanto kaut kādu citu pieeju, lai saglabātu svaru? Nu, es cenšos tie trofejāžiem. Es necenšos tos kauliņus ņemt ārā, jo trofejāzim ir atkarīgs katrs gramiņš. Tāpat kā būlim? Nē. Es būlim neuzskatu, ka tur baigi kaut kas tie pakauši, kā augstkauli, kas nāk, tos es viss splēš ārā. Tos, kur nāk pie smadzenēm, tie kauli, tos es arī izsit ārā. Nu, viņi nav lieli, tā lai tas smadzenes foršāk iztīrīt. Briedim arī cenšos visu degunu dobumu iztīrīt ārā. Jo pēc tam, ja kaut kas paliek, tas jau viss pūst. Un to tu nevar tā, tad tev baigi sausā telpā jāatrod vieta. Kur viņam nožūt, viņam ilgi ažūst, kamēr viņš izkals tur visu, un tas jau viss sāks pūt, un viņš smird. Man arī reiz bija iespēja pamēģināt ar karčeru tīrīt āzi. Nē, viskārtībā es notīrīju, reāli tas prasīja apmēram 8 minūtes. Normāli iestiprinot, tur Lietuvā mans labs draugs arī trofeja meistars, viņam tur zogā tāda speciāla tāda gredzena, tā vienkārši ieliec to āzi, un viņš tā forši nostiprinās. Tu viņu vienkārši izpūt, apgriez otrādāk, izpūt, viss gatavs. Dzīsliņas visi pilnībā iztīrījies, viss ir kārtībā. Kā tu viņus nostiprini? Cik daudz laika tev prasa, piemēram, buks, briežbolas un aļņbolas? Buks ir visātrāk. Buku es praktiski varu baltu uztaisīt dienā. Jau pie dēļa liekam klāt un atdod. To vispār viņš bukas tik tur pusstundu, stundu novārās. Baigi atstādās vārot ir, jo daudzi, cik esmu dzirdējis vārot, aizmirst pa viņiem, tad viņš ceļ ārā, visi kauli atbiruši nost, visi jālīmē atpakaļ. Jā. Es tam bukam cenšos, es skatos, kā viņam sāk praktiski jau no pieres lobīties āda nost, plīst. Mm-hmm. Vārot, tas viņi jau ņem ārā. Tu viņi tā pakas un viņi nāk nost? Nē, viņi redzētu, viņi šitie ten, ka nāk ārā, viņa vārot, šitie viss plīst pušu. Tāpat tās ir briedim, ka vāri. Es jau redzu, ka briedim šitie ten viss jau ir atdalījies. Kauls tikai pliks ir palicis, var ņemt ārā un sāk kāčurēt. Jā. Es nelieku tā pie žoga, es praktiski lieku tos ragus pie zemes. Tā ērtāk ir tā, es tieku katram caurumam klāt, viss, kur es varu sapūst, izpūst, iztīrīt. Mm-hmm. Nu, bet tā, lai viņš, protams, ir tīrā vidē, nevis. Jā. Tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka jebkurš grūzes var iesūkties, un, ne? Protams. Jā.
tā, es saku šitos, es cenšos iztīrīt, tāpat ar šitiem bukiem, ko viss degu un dobums iztīru, valds, tīras, skupas. Estētiski arī saku, principā normāli izskatās. Jā. Man liekas, ka lielajiem plēsējiem ar foršu, piemēram, lāčiem, ka viņam tie kruzuļi degunā ir palikuši, viņš izskatās smuki ar tiem visiem ilkņiem un visu. Jo te jau tu to degu un dobumu neredzi. Tev pie sienas stāv, tu esi tikai pierīt. Jā, ja tev tas svars visu... nav tik būtisks, jā, tad jā. Tieši tā, jo tam bullim, nu tie škrimši tur neko neietekmē. Tur ir jāt kilogramos. Jā, es gribēju vēl tev jautāt par gan brāžiem, gan par brieža buļiem, vai vārīšanas laiks, un tu saki, pusstundu, jā, nu 45 minūtes, vai nav atkarīgs no vecuma, vai nav tā, ka piņemsim tur, nezinu, 10 gadus vecas āzes, vai bulles 12-13 gadu, vai viņš prasa ilgāku laiku? Nē. Uz galskausiem nav tās gaļas, tā kā mājās, kad tu taisi karbonādes. Nav tā. Nu labi, steikā vai 5 minūtes. Es neesmu tā pievērs uzmanību, bet nav. Es kā vārēs lieku tos pašus 2-3 briežus vienā katlā. Viņi praktiski vienā laikā ir gatavi, kaut kā viens ir vecāks, viens ir jaunāks. Tas ir kaut kāds lielais veļas katls, ja tāds, kurā tu vēl? Man ir uzmetināts tāds. Katls, kurus ir divas briežas toču nielikt un vēl kaut kāds, ja gribi šitādas ten vienu vai divas pielikt klāt. Savādāk, pa vienam vārot ir no jūdzās. Runājot par katliem, viens no tādiem ļoti sarežģītiem jautājumiem un gan metniekiem, gan arī trofeja ekspertiem ir aļņu būļu apstrāde. Jā, to es cenšos izvairīties, jo mums jau pārsvarā šajā galā nav tie aļņi. Ja kaut kas ir, kaut kāda mopēda vai kaut kas tāda, tos jau tur var izvārīt, bet nu. Tas lielos, jā, ir grūti. Man nav katls. Varbūt tad, kad mums uzradīsies aļi, tad es kaut ko paprasīšu, lai man uztais kādu katlu. Bet tu esi domājis, esmu kādas konfigurācijas katls būtu vajadzīgs alnim? Jā, esmu mišštukojis, kādu vajadzētu alnim. Es domāju, ka viņam vajadzētu katlu, ka viņam iet tā galva iekšā. Katlam uztais kaut kādas tās širmas, kur viņam ieliekās vai nu tās ragu pamatnes vai ragi, ka ieliekās iekšā. Un likt kaut kādu tā kā vāku pa virs, lai tā pieres sūt ārā un lai viņi arī tā kā vārās no otru. To pieri jau nevar izvārīt. Nu jā, tāpēc, ka viņam tie ragi novieto ar šitai. Un tad nevar vienkārši izdomāt, kā viņi ielikt. Jā, jā. Es esmu runājusi ar vienu citu ekspertu. Viņš man stāstīja tādu štēli, ka aļņu būli vai aļņu būļu trofeju arī var vārīt normālā katlā. Un tas noslēpums ir tāds, ka viņu iegremdēt, cik ir iespējams iegremdēt, nu tā, lai rozetes nav ūdenī. Un visu virsējo daļu, šito te pieres daļu, sākumā uzliek pārtiks plēvi. Un pēc tam pa virsu baltu kokvilnas lupatiņu. Vai otrādāk, tagad jāsāk domāt. Var cikot baltu kokvilnas lupatiņu vai pāri to pārtiks plēvi. Jā, tā bija baltu kokvilnas lupatu tīru, jā, lai nebūtu nekādas krāsas, nekādas sintētikas, nekas. Jā. Un to plēvi pāri, visu šito te visu nosedz. Un nu, kaut kā mēģina pārklāt to vāku. Jā, nu, jā to jo grāpi. Tas kokvilns izcamāk uzsūc to karsto ūdeni un viņš jau cirkulē pa turienu. Jā, jā, jo jā. Viņš teica, ka agrāk ir darīts tā, ka tas gals kaus vārās un vienam cilvēkam ar lielo kausu ir jāstāv blakus un jālej uz pieres tas ūdens. Un tas būlis vārās divas stundas un divas stundas to pieri tur ir jāmitrina, jā. Lai vismaz kaut kā tur to ādu dabūtu no. To Beigais. Laikam visi pārgājuši, izgājuši čaustu. Ir, tu neko nevar darīt, jā. Tāpēc es pagaidām no aļņiem cenšos izvairīties. Man nav tādu. Citi, man liekas, esmu dzirdējis, kad liek kaut kāds galīgi liels katls, kad visiem ragiem liek iekšā vai kā, bet tad jau tie ragi baigi jānosēdz, lai viņi staukājumi paliek. Nu, pirmkārt, taukājumi kaut kā jānotina kaut kādām plēvēm. Jā. Nu, var cakot, aļņie trofejas apstrāde pagaidām ir atklāts jautājums. Jā. Jā. To varbūt vajag braukt uz plato galu, kur tie aļņi šitā, kādam, kam dot taisīt, tā viņš pastāstīs varbūt, kā ir vieglāk un viņš labāk. Atklājas savus amatnoslēpumus. Jā, atgriežoties pie taviem amatnoslēpumiem, tātad izvārījuši esam, notīrījuši esam, karčevs baigi labā štēle. Tā nav reklāma, tā ir vienkārši praktiskā pieredze, bet jā, tiešām ļoti. Jā, kādreiz es, kā biju maziņš, es sēdēju, gan es bimbādams fāters nomedīs kā bulli, novārījis un nazīti tur skrubim katru gaļiņu, no es gribējās, nu. Tas ir jaunības pārbaudījums, kas padara mums tikai stiprāks un mērķtiecīgāks. Ok, labi, esam notīrījuši. Tālāk, kas tālāk noteikti nākamais solis? Tālāk, uz tam uzreiz nelieku balināties. Es, ja man vēl kādas galvas, es novāru visas.
vai nu nākamā vai aiznākamā dienā es lieku viņus balināt. Citi esmu dzirdējis, ka balina vienkārši ar otiņu pāriet pāri pa virsu. Tā kā samitrīnā ar jā, noliek tumšā vietā, lai jau balinātājs tumšā vietā labāk strādā. Tā, cik runā. Nu, es noskatījos no tā amerikāņa, viņš uzmais balinātāju rūdeni, attiecībā 3-1. Nu, tas tā viena daļa ir nu, balinātājs un divas daļas ir ūdens. Un es novāru to kaulu galsko. Viņš foršāk vārot, viņš sēd visā kaulā iekšā. Un nav tā, tā ka kaut kur citiem esmu dzirdējis, ka sēd to galskos. Ko tur? Atkarīgs no koncentrācijas drošiņā. Jā. Par kādu gadījies. Balinātāju mēs runājam? Tagad veres balinātājs, eis, pārskābe, par ko tu runā? Peroksīts, ūdeņraža pārskābe. Ūdeņraža pārskābe, cik koncentrētu tu ņem, lai pēc tam 1-3? Man ir 35% īgā, man liekas. Tātad plus jā. Mīnus, ka šķidrums, kurā tu vāri to trofeju, ir 10%. Jā. 90% ūdens, 10% peroksīts. Ok, vai pēc tam, pēc vārīšanas, tu vēl kaut ko balini, vēl kaut ko dari? Es vai... novārtēju balinātājā. Bukam nevajag, bukam smuk sanāk, man tāds maziņš katliņš ir. Es buku praktiski iegūdu līdz pašām rozetēm, te var redzēt. Te pie pašām rozetēm varbūt ir bišķi tumšai, bet to nevajag. Es viņu iegūdu te līdz pašām rozetēm tajā katliņā. Viņam te forštas pakauš kālus aiziet tā līdz ar rozetēm. Es viņu novārtējā, izņem ārā, kārčeri. Vieglo spiedienu, pārēj vispār, notīr visus tos nost, jo viņš jau, kā es izņemu balinātāju, viņš jau ir balts. Pārēj pāri to spiedienu, viss notīr to peroksīdu, visu to mitru nost. Noliek salītē nožūt. Viņš ir balts. Nu visi un bulim? Bulim tāpat tās. Bulim es, man ir lielāks katliņš. Bulim ir grūtāk, viņam tās rozets ir atkal. Ja piedomā ir višķiņ, ka to dar. Cenšos notīt visu šitā tenera plēvi. Nevienmēr, protams, sanāk, te var redzēt bišķiņu, kā sanāk, ja nesanāk notīt. Jā, apakšā no, nedaudz baltumiņš ir, jā. To notina plēvi, to liek virsū, ja neiet, viņš tā cenšās ielikt tā, lai šitā daļa vismaz iziekšā, tu kaut te pastāv blakus, te tā paliek virsū. Buļu ragus arī jāliek kaut kādā leņķī, lai būtu tā, ka rozets ir virs ūdens, bet papāvis ir zem ūdens. Jā, jā. Mm-hmm. Tu man tu tādi ļoti ir, bet es tagad domāju, ka man vajadzētu aizbraukt ar kādu metinātāju, sarunāt, lai iztais kaut kādu foršu tādu bļodiņu, kur es varu to balinātāju, lai tiekšā taisīt, tiem briežiem vieglāk ir. Un tādā ziņā, lai viņa ir plata, bet sekla? Jā. Jā, bet tu var normāli ielikt, sabalstīt viņu, viņš uzstāv. Cik ilgi balinās? Oi, man nebalinās ilgi. Es bukus, es praktiski uzkarsēju to ūdeni ar to balinātāju. Līdz vārīšanās gradam? Jā, mm-hmm. Viņš jau sāk tā kā, nu, tur viss notiek, ka mutuļo, tur nav tā, ka burbuļa jau nāk, bet, nu, viņš jau redzēja, ka viss tas peroksīds, tur viss iet riņķi griežas, nu, ka viņš jau vārās, jā, no jā, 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 un tad es lieku iekšā, pagāju, nu, 2-3 minūtes, ilgāk nevajag, ņem ārā, viņš jau ir balts, smuks, izņem nokārčerēju, viss ir kārtībā. Tu bulim droši vien ilgāk Jā, nedaudz ilgāk, bet nebaigi. Nu, viņam tas kauls bišķiņ biezāks. Jā, vienalga tā patās. Pat nu, arī 5-10? Nu, jā, 5 bišķi vairāk minūtes pagāja. Bet tur jāstāv klāt, jo, ja tas priekš kauls ārā tā piera, tad tā bišķi ir jāplaist, lai tā ir nobalinās. Mhm. Nezinu, tā esmu pasācis. Kādreiz es it kā mērķi tikai balinātājā iekšā likt tumsā, lai balinās, bet nu... Tas balinātājs, ja paliek iekšā, nenokārčerē viņu nost, tad viņš ātrāk dzeltenis sāk palikt. Kādēļ veidojās dzeltenīgums? Viena lieta mēs apspriedām, tā ir virtuve, otra lieta kaut kāda iztvaikojuma pirtī, ja teiksim, trofejas tā pirtī, ja? Vai ir vēl kaut kādas nianses, kas var ietekmēt trofejas krāsu, kaulu krāsu respektīvi? Atstājot to trofeju būt kaut kā jāmetot šķūnītī vai krūmā. Pliku tas... kaulu vai galvas kausu? Nē, nu, kad nodīrātu. Tādu, cik nav dzirdēt gadījumu. Man te bija vispār viens atvedā pagājušajā gadu, ne, aizpagājušajā gadu mūmī. Nezinu, viņš viņu bija laikam nodīrājis un ielicis šķūnīt. Reāli mūmī atved. Cik ilgi tu viņu mērcēji? Oji, man viņš ir kāds vairākas dienas mirka ūdenī, kamēr tas ir atmirka. Pēc tam es viņu liku vārīties. Beigās dabūju visu to nost. Beigās izdevās arī uztaisīt. Nu, nebija balts. Dzeltenīgs bija, bet nu, vienalga uztaisīja.
Bija labi. Tā, nu, trofeja, tāds sudrabnieks būlis. Attieksme, attieksme. Jā. Tāds stāsti bieži dzirdēt. Ai, man tur šķūnī kaut kas mētājās, pēc tam hops zelts. Nu, piemēram. Šitā pagājušajā gadā bija kaut kā 2 vai 3 buks atvedi. Viens atvedi. Nu, man negrib uztaisīt, man te vienam šķūnītī mētājās atcentu bugu. Es meklēju, jo tādu nevaru atrast, viņam šķūnītī mētājās. Nu jā, nu jā. Labi, pagaidām mēs beigsim ar trofejām. Pastāsti lūdzu, vai ir vērts apzāģēt galvas kausus? Kā ir tagad mūsdienās? Mūsdienās jau nav vērts, un uzreiz tā trofeja neizskatās pienācīgi smuka. Tas ir tāds tā kā padomju mantojums. Jā, jā, tas ir, es nezinu, kāpēc. Tas ir krievu laikos, man liekas, bija tāda slimība apzāģēt visus tos fragus. Ja, nu, tu vari, piemēram, ja tev kaut kādi mazie buķeļi tādi, ko tu gribi visu salikt smuku dēlītī pie sienas, pie vienu dēlīšu, tos tu var apzāģēt, tai tev nav visu to galvas kaut, bet, nu, es uzskatu, ja tev ir tāds vienīgais buķeļs, nu, tev nevajag, piemēram, tā kā šitā, viņu jau cits nozāģēt, par kā viņam, nu, labāk uztais smuku pie dēlīša, visu galvu, ka tev stāv pie sienas, ka viss ir kārtībā. Nu, tas ir tāds estētiskais moments, bet, piemēram, jā. Ja tu nododu buku vai būli uz izstādi vērtēšanai, aļņiem, ja es pareizi saprotu, nav nekādas nozīmes, vai ir pilns galvas kaus vai nē? Nē, alnim pilnīgi vienalga, jo alnim svars nav. Alnim, jā, bet briedim? Alnim arī izbāzinu var novērtēt, bet briedim un bukam labāk nevajag, jo briedim svaru vērtē, tur nozāģēts, tur tā it kā ņem nostu 0,700 gramu. Tas ir, ja ir zāģējums graci? Nē, ja nav vispār zāģējums, tad ņem nost 700 gramus, tipa to galvaskausa svaru. Ja ir zāģējums līdz ar zobiem, tad ņem tos 500 gramus nost. Un ja tu nozāģēji šitā, tad tāds deguns noplīns, ja nozāģē šitā, viņš ir atrasts, tāpēc viņš ir zeltans, nav balināts mazam. Uh-huh. Un šitā nozāģēt neņem neko nost, bet nu, tu jau kaut ko zaudē no tā visa. Labāk smukāki, ka tev tā trofeja buļi ragi ir smuki, pie dēļa pielikta visiem zobiem, visu. Nu, bulim tur tā starpība uz to kopējo masu varbūt nav tik liela, nav tik nozīmīga, teiksim tā. Jā, nē, bulim bet... nav viņa tik nozīmīga, viss nozīmīgi bukam. Bukam katrs grams ir svarīgs, jo bukus ar pa gramiem, pēc tam viņam tilpumu mēra ragiem. Bukam mēs neieteiktu medaļniekam vispār neko nezāģēt, neko, jo mēs jau paši vārot. Arī droši vien citi vārītāji, kas vāra, arī cenšās tam pašam bukam nekāds tos ausus, kaulus plēst ārā, ne tos degunas, krimšus baigi plēst ārā, jo nu, tam trofeja bukam ir svarīgs tas svars, un tev varbūt tu kaut ko izsaka, kad nu, varbūt tu punkts pusotrs pietrūkst līdz bronzai, vai sudrabam, vai zeltam. Nu. Varbūt tie kauliņi līdz, tomēr tev to bronzu, sudrabu, zeltu sasniegt. Nu jā, ja tu neesi nozāģējis, tad tev varbūt medaļas būs, ja neesi, ja esi nozāģējis, tad ir nāni, kā jā, saka. Jā, tieši tā, jo kaut kur, man liekas, arī bija nozāģēts galvaskaus, sanāca laba bronza, būtu bijis galvaskaus, sanāktu sudrabs, un tad pats kod nagos, un tad... Pēc tā darīt. Nu jā, nākošais ir nezāģēt, bet vai tā nākošā reize pienāks ar to medaļas trofeju arī vēl ir jautājums. Jā, tieši tā. Runājot par stiprinājumiem, tas varbūt šķiet banāli, bet es zinu, ka tā ir savā ziņā liela problēma sevišķi trofeju vērtēšanas procesā izstādēs. Mhm. Kādi ir tie pavisam nevēlamie galvaskausa stiprinājumi? Uzgrieži. tie vistrakākais, nu... Es nezinu, kāpēc, kas vispār, kas darās galvā, kad te var uzgriezt un jāpieskrūvē rāģi. Nezinu, ko tu domā, ka tu pieliks pie sienas, viņi nokritīs nost. Es tiešām, man ir grūti pateikt, ko viņi domā, liekot uzgriežiņas. Runa ir par to, ka briežu buļiem caur šiem caurumiem izvelk caur uzgriežu skrūvs un tad pievelk pie dēļa. Un tad trofeja izstādēs bieži tev ir nācies atslēdziņas meklēt. Jā, jā, ir bijis, ka no... Pār pa 100 puļiem, ka vismaz 10-15 trofejas tev ir uzgriežņiem. Respektīvi, trofeja meistaram, kā vērtētājam, viņam ir līdzi jābūt tādām instrumentu čemodānam. No jā, gan īsti tā kā apmēram mašīnas šitam ten, nu... Atslēdzniekam. Jā, nu servisā, ja tu strādā, tu apmēram ņem uzreiz brauc vērtē ragas, ņem savu čemodānu līdzi. Ar cerību, kad sanāk, kad pietiks atslēgas. Nu ir bijis tā, kad ir pieliks tā, kad nu, nemaz tos uzgriežus nevar dabūt nost.
nezinu, kā viņi tur tā pieskrūvē. Tev tik vairāk čakarēšanās viņiem. Bet ir bijis tā pieņemsim, ka tu izstādi, nu patiešām nu, vispār nevar to trofēju noņemt, un līdz ar to nevar novērtēt. Jā, ir bijis. Runa par buļļiem. Ir bijis. Ir bijis arī pieliek. Un paliek nenovērtēts. Kaut kā cenšos dabūt, vai tu zvani saimniekam, vai es saku, vai nu brauc pats skrūvē nost, vai tā nevērtēs ragus. Tad bijuši skrējuši paši skrūvēt nost. Ir bijis arī pielīmēt galskausu. Nozāģēt šitādi zāģējums un pielīmēt. Tad arī zvani saimniekam, tu gribi, lai tev vērtē vai nē, ja gribi, tad plēšam nost. Mēs neplēsīsim, brauc pats plēs, ja nē, mēs saplēsīsim kaut ko vēl vairāk. Ir visādi gadījumi bijuši. Jā, esam citi runājot par līmēšanu, mēs ir tā vairāk par tiem briežu dzimtas dzīvniekiem esam parunājuši, bet ir jau arī citas trofejas, piemēram, mežcūks ilkņi. Kā tās stiprināt pareizi? Tās stiprinā... Es pats viņu staisu. Ja sanāk kādam taisīt, tad es lieku uz savilcējiem. Es uztaisu smukus, kur nāk zobi, es nolieku uz dēlīt. Sataisu punktiņus, kā man tie savilcēji stāvēs, pa tiem ilkņiem izvirbu caurumiņus. Otrā pusē es izvirbu lielāks, kur tas savilcējs savalkās. Tas smukas novietoju to ilknīti, savalku visu smuku, kad to ilkni var izņemt ārā, ielikt apakaļ smuku. Citā es uz drātītēm, viss sarežģītāks, čakars lielāks. Nu ir jau arī visādas speciālie stiprinājumi, tos droši vien arī var pasūtīt. Jā, tos var pasūtīt, bet tas jau atkal maksā visādas lapiņas. Dārgs naudas, tas viss ir. Nē, bet galvenais ir tas, ka koļu ilkņiem jābūt noņemamiem. Jā, koļu ilkņiem jābūt viegli noņemamiem, jā, pieliekamiem bet... apakaļ. Nu, un teiksim, ja tu taisi vilkā, āpšā, bebrā, lapsas, ienocuņu, galvas, kausu, tad kā tas stiprinājums tiek veidots? Tur tiem galvaspausiem praktiski vienalga ir. Galvaspausam tikai augšā, kad cik, lai tu tieca bīdmēr klāt augšā, un pakausu deguns un acis izvērš. Un... Ā, respektīvi, tu vari viņu stiprināt tā kā līmēt vai... Jā, pavisam to, tos var. Ne, tos nevajag ņemt nost, tikai jā. Jābūt iespējai nomērīt. Jā. Jā. Kāds ir tavs ieteikums varbūt medniekiem kopumā? Vai ir vērts pašam mēģināt taisīt, pieņemsim, ir tāds mīts par pirmo trofeju, ka pašam ir jānovāra? Jā, bet nu, vai tas ir vajadzīgs? Es uzskatu, vieglāk ir iedot tomēr, kas saprot, ko dara. Izdara smuku un tev pašam prieks, ko trofeju, tu izrādi cieņu tai trofejai. Tomēr es viņu nomedīs, tad iedod uztais smuku pieliec pie dēļa un tiešām pieliec viņu godu vietā. Ja tu paši kam to trofeju medīt? Vai tu tad tu esi medījis trofeju vai tu esi medījis dēļa gaļas? Kāds ir tas jautājums uzreiz? Jā, nu, provēt jau tu vari, bet nu, cik ir dzirdēts tā pārsvarā tām pirmām trofejām, kas taisa, tad tā ir kā ir. Es zinu, ka ir viens vaiprātīgs gadījums, kur trofeja diezgan smaga cieta pirmo reizi taisītā. Jā. Ir bijis tā. Ir bijis, ka man atved buli, pats novārījis. Viņš man atved parāda, ko viņš gribēja, lai es vienkārši pastos. Pasaka kaut kādu vecumu, ko tur, lai tur kaut kādu medaļu sanāk. Nu, atved tiešām skaistu. Sudra buli. Es viņam prasu, pats vārī. Jā. Es skatos, es atrastos tik sūdīgs. Kad es atrodu kādas briežu žāgas, viņa tik slikti neizskatās, kā viņa novārīja. Jā, bet tu stāstīji, ka cilvēks mājās vārīja un bija uzlicis kaut ko pārklājis, kaut ko pār te trofejai, un tu tur bija burtiski nelaimes gadījums. Nē, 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 tas nebija, kad man atvedā mūmi. Ā, mūmi? Jā, viņš bija nodīrājis to galvu un ielicis šķūnītī. Un tāpēc tam arī noteikti bija ļoti grūti. Jā, viņi visi bija izkaltusi, nu tā, kad tā gaļa viss bija piekaltusi, tur pilnīgi kosmos bija. Man nedēļa, man liekas, stāvēja, skaltēja viņu vaļā ūdenī, vārīju, darījos, nobalināju, nu, balts viņš bija, bet viņš bija dzeltena balts. Nu, salīdzinot ar svaigiem galvas kausiem. Jā, nu, tā ir ļoti liela problēma, ko cilvēki arī nenovērtē tās trofejas. Es nezinu, kāpēc. Žēl, laikam. Nu, finansiāli, nu, cik tu gadā pieņemsi nomenīt ar tos pāris buļus, nu, var jau tik daudz jau var samaksāt par to apstrādi. Jo es atzīšos godīgi, es arī taisīju savu trofeju pirmā. Man es, ka pat kaut kur varbūt pat ir video par to, kā man tur gāja, vai raksts arī mūsu portālā medībām.lv. Bet stāsts galvenais ir tāds, jā, man bija ļoti interesanti, ja man šausmīgi patīk pamēģināt visu kaut ko jaunu. Es gribēju zināt, kā tas notiek, cik tas ir grūti. Un es teikšu godīgi, tas ir grūti. Sevišķi tā mājās nav karčeris un jārubina katras mazais gabaliņš ar manikīru šķerītēm ārā.
vairāk es to nedarīšu. Es kopš tā laika vienmēr to trofejas meistaram, gan Tomam, gan arī vēl dažiem citiem, atkarībā no tā, kas ir jāapstrādā, un labāk ir tā, rezultāts ir daudz pozitīvāks, un kas ir svarīgākais, kā man šķiet, tā pareizi apstrādātā trofeja, izstādē izrādītā trofeja, tā ir tā cieņa, kā arī tu teici, jo cieņa pret dzīvnieku, medību ētikas viens no tādiem man šķiet svarīgākajiem momentiem, jo trofejas redzam ne tikai mēs, bet arī izstāžu apmeklētāji un cilvēki citu fotogrāfijās. Un tas man šķiet ir svarīgi, lai mēs to savu mednieka tēlu uzturētu tādu, kā mēs vēlamies, lai citi mūs redz, nevis lai viņi runā par mums, ka tie mednieki mētā tās trofejas un neko nedara. Un kāda ir tā tava doma? Vajag vispār uz izstādēm braukt? Nevajag? Ko tas dod mums kā medniekiem? Vajag, protams, bet es atcerēšu par to lupatiņu, ko teicu. Jā, tas bija labs tur bija, kad nošāva smuku buli. Man liekas, pavēc bija gari ragi. Sudrops varēja būt sanāca vai nesanāca beigās, bet nu, viņš bija redz vižēli iedot uztaisīt. Man varēja atvest uztaisīt, ja kādam citam. Nu, viņš pats uzlika pārīt, uzlika lupatu uz ragiem, lai it kā neatdeg no liesums. Lupats aizdegās, nodeg žuburu gali. Un tā tagad, nu kāds tev prieks, tāds trofejs ir. Nu, raudāt gribās, ka cilvēkam ir žēli atvest uztaisīt, lai tie smuku, kad ēļi klāt. Un tiešām var aizvest smuku uz izstādi, nevis atvest sadegušiem žuburiem, vai tur pusvārītus, vēl nezinu kādus. Nu, kāds tev pašam kaifs ir pēc tam, ka tev izstādē pie visiem smukiem baltiem galskausiem izceļās tavs dzeltenais pusvārītais vai apdegušais. Smaržīgais, jā. Maigi izsakoties. Tieši tā, nu, to jau cilvēku visi redz, un kāds pašam prieks tev ir ieiet ar tajā izstādē un savu trofeju pastīties. Nav nekāda. Tā kā dosim trofeju meistariem, jo viņi ir profesionāli šinī jomā un tiks galā ļoti labi ar šo uzdevumu. Cienīsim medījumu, pašu sevi. Tieši tā. Medīsim trofejas, medīsim selektīvi, jā. Cerams. Uzlabosim populāciju un jaktai būt. Jaktai būt.